Fredosaurus Rex Diary. Tā, es jau teicu, ciemiņa laiks būs, un tā ir arī makā, kas solīts, tas arī iekritīs, un viss būs jums, un vēl būs laime un ovācijas 19. aprīlī, bet tas jau ne man, šoreiz ar citiem kungiem. Citi kungi ir pie manis kabinetā uz pārbaudi. Ralfs Eilands, čau! Čau! Sveiks, prieks atkal redzēt, atkal citā amplā mazliet, jā. Un cilvēks, kur visa muzikālā sabiedrība pazīst vienkārši kā skripu, bet nu, var saukt pa Ivo, ja tev neviens tā nesauc. Māmiņa. Māmiņu un es, teiksim, labi. Sūvais jautājums, kā, no kurienes radās iesaukt skripus? Man pa to Fredi visu laiku tā prasa, ka... Acīm redzot kaut kādu dīvainu tāda mana super reakcija uz skrāpējošām, tādām, nu, caur kauliem skrienošām skaņām. Tev nepatīk, ja tieši otrā? Bija tā, ka ritīgi nepatīk, tā, ka pilnīgi līdz zemē nokrist un tirināties. Māls neglazēts, iedomājies. Jā, vai skrāpēt sienu vai kaut ko tam līdzīgi. Tāfelīt arī kaut ko. Tāfelīt, nu, viss šis te komplekts, jā. Un tad vēlāk jau draugiem pietika tikai pateikt skrip, lai redzētu to manu neadekvāto reakciju. Ne, un tā kaut kāds aizgāja. Oho, tas ir gājiens, tas ir muzikāli, kā liesot, neapšaubā. Kas vieno šos kungus, mēs uzdosim visu kopā jautājumu? Nu, stāst. Mums vieno Bobs Marlīs un regēja mūzika. Un nu, šobrīd ir regēja orķestris. Latvijā, jāsaka tā. Jā, tieši tā. Mēs, kā rambutāns vai bambalāns ir tādi augļi. Vienu dienu satikāmies un nospriedām, ka ir nepieciešams Latvijai regēja orķestris. Klausītājs to ir pelnījis, ka mums ir. Jā. Un tad nodibinājām tādu. Pirmais koncerts vēl nav bijis, bet tam būs. Un domājam, kā regēja orķestrim labāk atzīmēties, ja ne Boba Marlija vakarā. Un tad 19. aprīlī. Ir viena no viņa dzimšanas dienām? Nav. Jo viņam ir vairākas, cik es tur zinu. Viņš tur pats nesot bijis īsti skaidrībā, kurā datumā. Nu, jāmai, kā tas ir iespējams. Jā. Protams. Protams. Zimsaraks biroja strādā ar pārsatieniem. Ierakstu baznīca grāmatā. Nu jā, bet 19. aprīlis turpmāk būs Latvijas regēja diena, jā? Tā, ļoti iespējams, jā. Tā ideja jau ir tāda, ka lai tas regēja orķestris dzīvo arī tālāk un jā. Ar vai bez Ralfa Eilanda. Mhm. Nu, piemēram, būtu baigi forši, ja kāds no Boba Marlija atvasēm atbraukt uz Latviju, un tad teiktu, man Džeki, tur avio biļetes viņiem tur reis aizkavējies, un man vajag Latvijā kādu nospēlēt, un tad, šeit mums ir regēja orķestris un gatavs ar jebkuru īstu regijieti dziļu sirdī uzspēlēt koncertu. Nu, tas kā ar Big Bandu, jā, ka brauc lielie meistari, principā, tieši tāpat. Viens mēģinājums vai divi. Un gatavs kārtīgi. Vai arī, piemēram, labvēlīgais tips vienu dienu izdomā uzaranžēt savu albumu un visus hītus regējā, nu tad nu, mēs tad piedalās regējā orķestis. Niekojamies, zin kā, muziķiem īstenībā, jā, nes kā publikai, par to mums nav nekāda darīšana, bet muziķiem, ar citu, tas regējs kaut kur iekšā visiem ir, nu vai nu vienu, vai visi citi, varbūt dziļi tur ir iekšā, vairāk, mazāk, bet pa vienai dziesmiņai es skatos, tad ik pa laiciņām. Busulim ir viens kāds regējs, tad, es nezinu, Lindai skolas Līdai, regējs ir arī Marhilevičam, Dimiteram. Nu, kam tik nav regēja, jā? Tā kā kaut kur jau tas arhetipisks tāds ieprogrammējums tajā visā. Nu, katrā cilvēkā ir maziņš regējs iekšā, jo viņam kaut vai tā, nu, kaut vai svētdienā pasēdēt mājās un papuļķēt televizoru, tas arī ir savu veidu regējs, ka tu nekur negribi doties un vēlies ļoti mierīgi pavadīt savu dienu un nekur nesteigties un saprast, ka viss ir vislabākajā kārtībā ar taviem tuviniekiem, ka viņi ir blakus un jūs vienkārši sēžat. Jā. Tas regējs ir visur. Jā, nu, bet tas ir tāds, ir jau svētdienas regējs, tā saucamais, vai ne? Tāpat kā ir svētdienas autobraucēji vai svētdienas dzērāji un svētdienas, es nezinu, pīpētāji, bet tomēr regējs tāpat kā rock'n'rolls noteikti dzīvesveids. Nu, varētu tā būt. Ir dažiem, kuriem tas ir noteikti dziļāk iekšā, un šajā gadījumā regēja orķestra sastāvs būs no tādiem rikīgiem raga večiem, vai tas tomēr, nu, kā izveidojās
Skripam jāprasa, kā izveidoja, viņš bija pie... Riktīgais raga vecis būs tā kā, nu, speciāli pieaicināts. Jā, semīs, semīs dreadlocks, jā. O, jā, un es svēti ticu, ka viņa tā, kā lai saka, fascinējošais personības spēks spēs arī iepūst šo īsto garu ziemeļnieciski asketiskajos regeja zēnos, vai ne, no Latvijas. Tu, Ivo, ja drīkst tev tā vēlreiz dēvēt. Tas sāp. Skrip, tā daudz labāk. Tu to regēji ik pa laicījām ievelc arī savos, nu, kaut kur projektos, vai ne, vienalga, vai ansamļos, nu, jā. Kas tas lielā. Inokentijs Māras arī nevienu vienu regēju uzspēlēšat. Nevienu vienu, jā. Ir pa konfektēm, un es atceros vēl šur tur pazārt. Tas ir tavs pirks noteikti, ne? Tas ir mans pirks. Jā. Un... Konfekts ir īpaši, jā, tur viss aranžējums ir mans pirks un tā. Lūk, latviešu regejs, nordiski, skandināviskais, viņš atšķirās no trinidadiski, tobadziskā vai kā ir? Absolūti atšķirās, jā. Riktīgi atšķirās, un tāpēc man riktīgs prieks ir par to, kad Ralfs izvēlējās tieši tā kā Bob Marley, nu tā kā klasiskākos lielākās pērles, kur tā regejas sajūta ir tā kā, nu, viss, manuprāt, nu tāda, nu, daudz tuvāka tam autentiskajam, salīdzinot, piemēram, ar nordisko regeju, vai ne, kā tu trāpīgi saki. Tā, nordisko, es atceros, visnordiskākā regeja, visīstenākie pārstāv bija hospitāļa ieli, tāds sērīgs regejs, tāds, nu, tāds, bet ne, bet interesanti, tu, protams, bet viņi ir tik tā vijolīte, kas ir neiedomājami, teiksim, man liekas, Bobam labs, jā, viņi ievilk tādu siļģus iekšā bišķi. Jā. Nu, viņi bija pirms dažām stundām šeit, tā kā mēs viņus varam apratāt, viņi projām. Bet, jā, un tomēr tad jūs iesiet uz to ritīgo, autentisko, tomēr. Jā, mēs vēlamies pēc iespējas vairāk tīru mantu, bez jebkādiem liekiem maisījumiem klāt. Tāpēc mums arī ir skrips, kurš ir, no, ja James Browns ir funk mūzikas krustēvs, tad daudz uzskata, ka skrips ir Latvijas regeja mūzikas krustēvs. Tāpēc viņš arī palīdzēja, viņš bija galvenais sastāva veidošanā, un tāpēc vēl mums ir Samijs Dreadlocks, kurš brauc no apvienotās karalistes, no, viņš, ja neaizpīpēsies backstage'ā un uzkāps uz skatuves, tad viss būs baigi labi. Nu, varbūt mazu šķipsniņu tīrās mantas arī tagad tā. Mēs varētu te improvizātoriski, ja saprotu, orķestis ir orķestis un divi cilvēki ir divi. Akustisks. Bet, jā, ok, kungi. Hey, one love. One heart, let's get together and feel alright. One love, one heart, sing thanks and praise to the Lord, and I will feel alright. Say, let's get together and feel alright. Let them all pass, all they dirty remarks. There is one question I'd really love to ask. Is there a place for the hopeless sinner? Has hurt all mankind just to save his own beliefs? Oh, one love, what about the one heart? One heart, let's get together and feel alright. As it was in the beginning, one love, one heart, give thanks and praise to the Lord, and I will feel alright. Let's get together and feel alright. Let's get together to fight this holy Armageddon, so when the man comes, there will be no doom. Have pity on those who chances grow thinner. They ain't no hiding place from the Father of creation. One love, one love, one heart. Let's get together and feel alright. I'm pleading to mankind, love, oh Lord,
one heart, give thanks and praise to the Lord, and I will feel alright. Let's get together and feel alright. Give thanks and praise to the Lord, and I will feel alright. Saying, let's get together and feel alright. Fredosaurus Rex. What of the Rex? Nu, skaisti, nu, viena no izcilākajām Bob Marley dziesmām noteikti, varētu teikt. Tieši tā. Izskanēja arī rādies EHA ētrā, Ralfs Elans izpildīto un skrips, kuru savādāk mēs noteikti šodien vismaz nesauksim. Paldies. Tātad jūsu orķestris būs arī ar pūtējiem, tā kā, nu kā, ritīgi kā vajag. Protams. Mums būs pūtēji, būs taustiņš, ģitāra, bas, bungs. Un semīs drebulks. Beku kālis, tā arī pareizi, jā, nedrīkst aizmirst. Nedrīkst. Jo kuplu formu vajag tāds, ne? Tas nav obligāti. Tas nav. Galvenais, ka balss. Tas funky vairāk, jā, šeit. Galvenais, ka ir dziedamais materiāls, lai skaisti skan. Nu, tev ar to regēju, tā darīšana jau bija arī televīzijas šovā, vai ne? Tu Marlija jau pamēģināja tā nopietni. Izklausies redzēts, jā. Un tur arī tas bija īstenībā viens no tiem numuriem, kuru visvairāk skatītāji novērtēja. Mm-hmm. Viņiem šķita, ka tas ir, jā, lūk, tas man visprecīzāk sanāca viņu atveidot. Nu, nekāda pārģērbšanās koncertā nebūs, bet ņemšanās un dziedāšana tieši tāda, kā Bobs to darīt, centīsimies. Protams, ar savu izjūtu arī visu rādīt. Mēs laikam runājam visu laiku apkārt skrienam un apkārt šurpu turpu, bet tā arī neesam pateikuši datumu laikam. Es pateicu, bet kur tam mums tas viss notiks, to vajag tagad tā arī pastāstīt. 19. aprīlī mūzikas namā Daile. Sanāk tā, ka nu jāpasteidzās, tāpēc, ka izskatās, ka aprīlī tur vairs ies un skatīsies un nav vairs vieta. Aha. Jā, jo marts jau ir vidū. Jo regējs ir tas, pa ko visi fano riktīgi un grib nākt. Nē, nu kā, tu pats teici vislielākā skatītāja atsaucība tieši uz regējas skaņu darbu. Kas ir interesants, ar citu ļoti interesanti. Biju šokā. Jā, es biju šokā un es tiešām man šita, ka godīgi sakot, man šita, ka tā regēja kustība Latvijā nav tik liela, bet izrādās, ka tie fani ir un ka viņi ir izslāpuši pēc regēja. Mēs tūdaļ vēl vienu dziesmu paklausīsimies. Nu, tā ir, es viņu dzirdēju sākārtīgi daudzās visādās versijās sākot ar, es pat dzirdēju viņu, tā kā es nezināju, ka tā ir Marlija dziesma. Es dzirdēju, Manfred Mann Ad Band bija kādreiz ļoti smuks kolektīvs, un arī viņi izpildīja šo dziesmu. Man ļoti patika tā laika darbība 70. gados. Nu, oku foršu dziesmu, pēc tam skatos, autors sarakstā Marlija gabals, jā, un pēc tam es dzirdēju pilnīgi negaidīti, tepat Rīgā no izpildītāja mākslinietes vārdā Pink, jā, Pink apstādināja koncertu, apsēdās uz beņķīšu, jā, arī paaicināja blakus ģitāristu un arī smuki divatā. Un tas Redemption song, viņš tā skaisti, kamerīgi vienmēr skan. Tā. Tas ir skaists gabals. Viņš varbūt nav tas pats zināmākais Marlī gabals, kā jau tu teici. Citreiz ir tādas versijas, ka nevar saprast, tā ir Marlī dziesma vai nav, bet viņš ir nu, tāds sentimentāls. Ļoti sentimentāls, ļoti patīkams. Cilvēki, kuri grib gruzīties vakaros, var uzlikt. Nu jā, tur jau tas gruzons ir apakšā ar laikam arī visā tajā tekstuālajā pusē. Viss, nu, tas ir tāds riktīga Jamaika, var tomēr arī. Nu ko, mēs tagad paklausīsimies šo te skaņdarbu Ralfa, Elandu un Skripu iepriekšnesumā. Sagatavojieties savus kabatas diktafonus, varbūt to var ierakstīt, tas ratums būs vēlāk, varēsim kaut kur, kaut kā, butlegos, vai nedzirdēt to visu, ne? Bet vēlreiz atgādīt 19. aprīlis mūzikas nams Daile, ļoti svarīgs pasākums visai Latvijai, pirmais ritīgi regēju mūzikas svētki tie būs, nu, es ceru. Tieši tā svinēsim Bob Marley. Jā. Oh, pirates,
sinking ship. Minutes after they took I from the bottomless pits, but my hand was made strong by the end of the Almighty. We forward in this generation triumphantly. Won't you help to sing these songs of freedom? 'Cause all I ever had, redemption songs, redemption songs. Emancipate yourselves from inter slavery. None but ourselves can free our mind. Have no fear for atomic energy, 'cause none of them can stop the time. How long shall they kill our prophets while we stand aside and look? Ooh, some say it's just a part of it. We've got to fulfill the book. Won't you help to sing these songs of freedom? 'Cause all I ever had, redemption songs, redemption songs, redemption songs. Emancipate yourselves from inter slavery. None but ourselves can free our mind. Ooh, have no fear for atomic energy, 'cause none of them can stop at a time. How long shall we kill our prophets while we stand aside and look? Some say it's just a part of it. We got to fulfill the book. Won't you help to sing these songs of freedom? 'Cause all I ever had, redemption songs. All I ever had, redemption songs. These songs of freedom, songs of freedom. Yeah. No, super. Jā, dzirdot regēju, pilnīgi cits vokāls piegājiens ir vajadzīgs, ja piebrauciens. Ne? Pavisam, izrun arī. Jā. Jā. Balss mainās, viss mainās, apziņas stāvoklis mainās. Tā ir muzikāls sludināšana, es teicu. Jā. Tā. Principā tu esi tāds pops, tāds svētais tēvs, kurš stāv un tad to filozofiju izplata. Lūk, kas stāv mums priekšā 19. aprilī muzikas namā Daili. Tu līdz tagad kaut ko ietaisīsiet, ja vēlāk tur. Es varu vienu tagad un jā. Pēc tam vēlāk tur. Jā, lūdzu. Jaudīgs kā ķeguma hes, tas ir Fredosaurus Rex. Super. Paldies!